Sveicināti atkal raidījumā Polo 1 stunda. Pie mums šodien ciemos viesis, aktieris, komiķis un producents Jānis Jarāns. Sveiks, Jāni! Sveiks! Sāksim ar to, es tev gribēju paprasīt, no kurienes nāc, kādā ģimenē augi? Tāda nopietna saruna sāk izvien. No kurienes tu nāc, uz kurien tu ej, ko tu augi, ko tu ēdi? Nu, es domāju tā, nu, pieteica man kā komiķi, man vajadzētu vieglāk pārvest to sarunu. Piedod, lai es mēģināšu tā. Nāku es no Rīgas, dzimis esmu Katrīna Dambī, Andreja Osta tepat blakus. Vecāki man nāk no Latgales, dvēseles esmu Čangales, jo tēvs nāk no Aglonas, mamma no Baltinavas, bet pats es esmu, kā saka, nu, čiuļis. Jā, tā, nu, nu, tā es arī tagad. Es atnācu šeit, pie tevis ciemos. Kā pavadīja bērnība? Ko atceries vispilgtāk no bērnības? Nu, man tā kā, tā kā jāatbild uz čekistam jautājumu uzreiz. Kā pavadīja bērnība, ko darīja, ko ēdi, nu, kā pavadīja bērnība? Pavadīja ļoti normāli. Labi, tā es pieņem teikt noteikumus tā. Bērnība pavadīja ļoti normāli. Vecāki man ir nākuši no laukiem, kā jau teicu, no Latgales puses. Tēvs un māti iepazinās Rīgā, uztaisīja mani, brāli, māsu. Ja, un tad tēvs ir visu mūžu strādājis gaļas kombinātā, mamma ir strādājusi par sētnieci, lai dabūtu dzīvokli, kur dzīvot. Nu, un parasti tēvs nāca trijos mājās no darba, mums bija jau emka, mocis, un mēs braucām uzreiz kaut kur uz zaļumiem. Uz zaļumiem, pie ezeriem, pie upēm, tā laikā bija ļoti, un vēl tagad ir, jā, ezeri, upes blakus Rīgai daudz, bet tikai viņi ir, apdzīvot tā, bet tā laikā bija mežonīgi, bija pilns ar sēnēm, ogām. Es jau no mazām dienām mācēju atšķirt sēnes, mācēju gatavot ēst jau, ja tā kā man bija neskrēdīja ārā nedauzīja bumba ar pāriem huligāniem un mātes vārdus. Arī nezināju, jo māte patīk, es esmu dzīvojis un audzis pie dabas. Baravikas, zivis, ar tēvu laivā copē, pie mammas aizskrien sēni savāds, ogas, jā, un vakarā tika notika vārīšanas, cepšanas, šmūrēšanas, ziemai sālīšanas, mucās lielās, tā kā visa bērnība paskatīja zem tēva bargā diktāta rokas. Mm-hmm. Par ko sapņoju bērnībā? Par ko kļūt? Nu, tādi sapņi man nebija, jo tādu, nu, tādu, par ko kļūt. Nu, vienam tas ir ugundzēsies, vienam policists. Nē, nē, es saprotu, tādās, ka kosmonauts, jā, es to dzirdēju, kosmonauts, ko 61. Gadu atceros, bija, visi skrēja, jūrīga gāriņa, jā, tāda. Man tas kaut kā neko tādu, Pirmo, ko es tādu, jā, tādu man jautājumu godīgi sakot, ne, es tā varbūt tagad, tikai tagad aizdomājos, tā kā es dzīvoju ostā, kur pienāk lielie kuģi, ārzemju kuģi visi, ārzemnieki, ārzemju jūrnieki nāca ārā tādi, ja, un es sapratu, ka ir cita pasaule kaut kur, ja, kaut kā pilnīgi savādāk, ne tā kā mēs dzīvojam sarkaniem kaklautiņiem tādi, ja, un tad es gribēju nokļūt, tur kaut kur tai citā pasaulē, kā tur ir, ja, un tu skat, ka tie mēlie iet, ja, vai ķīnieši, vai tie korejieši kaut kādi, ja, tādi, un viņi pat smaržoja savādāk, ja, viņi pīpēja citas cigaretes, smarža, cita pasaulē aiziet tev garam, tā, nu tā, nu tā, nosmaržo un pazūd, bet tas nebija mans primārais tik kaut kur tur tādi, ja, jo, nu, bērnībā es neku tādu lielu sapņu, tā, nu, Man nebija nekā tāda. Viss nebija. Tad līdz ar to jautājums nākamais ir, kas pamudināja stāties aktieros? Un kā ģimene uz to reaģēja? Vai kā vispār tika līdz tam, ka ot par aktieri? Vat par aktieri! Zini, tā, nu, pateikšu, tā, nu, jā, to es esmu daudz runājis, pašam liekas, ka ir daudz runāts, jā, bet katreiz tas ir paaudzes jau mainās, protams, tas, nu, un es līdz 8. klasei
Es mācījos astoņgadīgajā skolā, Rīgas 5. astoņgadīgā skola, kur vēlāk uzreiz pārvērta pēc manas beigšu, ka es beidzu to par grūti audzināmo skolu, kaut kādu internātu. Ja, tā. Bet es līdz 8. klasē nebija bijis teātri vispār. Ja, kā, ka vienkārši aiz vienu ekskursu, ne es ekskursu, bet uz izrādi bija kaut kur, jā, vienreiz. Tāda, ja, tā, man tas teātris. Tā. Bet tad es iestājos, man lika, ja, pies, ne, nu, plū, ne, mums ne. Rīgas politehniskajā politehnikumā pretī nacionālajiem teātriem. Māte bija uzzinājusi no kaimiņienes, ka ir tāda skaitļojuma mašīna eksploatācija un remonts. Ka tā ir ļoti perspektīva zinātne un profesija. Un tad es tur iestājos, jā. Un es tagad aizēju nu, malā, ka es ieraudzīju to tās mašīnas, tās pirmās skaitļojumās mašīnas, kas ir šādu trīs istabu lielumā bija pirmā, ap perfokartiem darbojās. Tā es sapratu, ka es ne tajā esmu iestājies, bet es viņu pabeidzu. Bet tā teātra bija tā, ka tad, kad es mācījos politehnikumā, tur bija celtnieku vienības, pavasarī braucām celtnieku vienībās ar saviem vienaudžiem čaļiem, pelnījām pirmo kabatas naudu, godīgi nopelnītu, jā, un pa vakariem, protams, mēs tur Latgalē strādājam, piķojam garāžam jumtus un vēl visu, ko darījām celtniecības darbiem. Un pa vakariem, protams, dzēra vīnus. Nu, ko tad darīt jauniešiem tādu? Nu, un tad mēs laikam tur bija tāds vairāk evaņģēlīgs, tāds vairāk daudzonīgs. Un tad tie čaļi bija kaut ko pienāca man klāt, tie kursa biedri. Viņi saka, skaties, Jāni, re, kur avīzē ziņojums, ka pieņem tautas kīnakties studijā jaunas audzēķinas. Viņi saka, nu tev tā ir tava vieta, lai vajadzētu, tu stājies iekšā. Viņi saka, kāda kīnak, kas, kā kīnakties studijā? A, kāpēc ne? Jo čangaļā, ko atšķirās no pāriem čiūļiem, ka viņiem, ui, johēdi, man tas ir jādabon. Nu, tad es atsūtīju mammai vēstulīti, ja piezvanīju, neatceros, ka lai iesniedz man lūdzu dokumentus tajā kīnakties studijā. Nu, viņi iesniedz tos dokumentus, es aizbraucu jau no darba, izlūdzos ar divas brīvdienas, aizbraucu tur. Tur bija kaut kā 300-400 uz 30 vietām tas konkurss, milzīgai pūļa. Pirmo reizi vispār kīno studijā, kas tas tāds ir. Vēl vairāk tā iegrina, tad beigās es iestājos, jā. Es iestājos, nu, man nepieņēma sākumā. Izmet ārā uzreiz. Nu, uzreiz nē. Četras tūres es izgāju, un pašā pēdējā tūrē man izmet ārā, tāpēc, ka man bija kāds no malas pateicis, ka, zini, vajag taisīt joks, vairāk viņiem visiem patīk joki, jo tu vairāk taisīs joks, būs foršāk, ja tā. Un uzņemšanas komisijā bija mans mīļais pedagogs Arnolds Liniņš nelaic, un Aina Matīsa bija, jā, un tad viņa teika, kā teika, kolikvija eksāmens pēdējais, un tad viņa prasīja, nu, kādu pēdējo grāmatu lasīju, un šeit, nu, kādu telefonu grāmatu, nu, ko tad tu tur iemācījies, nu, es zinu, kā tu to pavāram kā piezinīt, kā varēja, nē, un tad viņa tā, nu, labi, jā, tā, ka mēs bijām palikuši kaut kādi 60, jā, un tad vienkārši man palūdza, ka es diemžēl neesmu ticis tālāk, bet tad es paliku, pagaidīju to stundiņu ilgāk, tad es piegāju uz ielas klāt Ainai Matīsai pedagogam, saka, kāpēc tā? Saka, bet mēs jau nezinām, tu tos eksāmenus tu darīji, kā to ir tik interesants, tu biji tāds dabas vērts, bet beigās tu kaut ko tu sāki muldēt, kaut ko tā, nu, laikam man bija asaras acīs, saka, nu, var kaut kā, kaut kā. Saka, nu, labi, nāc kā brīvklausītājs. Nu, pamēģini. Paskatīsimies, kā tu, nu, ka es kā brīvklausītājs arī pabeidzu to trīsgadīgos tautu kīnakties studiju. Tā kā, un sabojāja mani tā māksa. Sabojāja, jā? Nu, jā, es neaizgāju neko citur, ja es sapratu, ka tas ir mans, kur man jāiet, man ceļš. Un tā kā, bet tu tad vilka? Kā vilka? Kaut kas vilka. Tad uz turieni? Nu, jā. Nu, sākumā vilka, jā, un ka pavelka, tad arī pavelkās, ka velka, tad pavelkās, un ka pavelkās, un ja vēl sanāk bišķi, tad ir šībers ciet un viss aiziet. Nu, aktieru profesija, zinu, daudziem saistās iespējams ar kaut kādu bohēmu un uzdzīvi. Kā bija studiju gados pašam? Jā, nu, bet kā te bez tā?
kā tu nu redz, apsmaidījies. Nu, protams, ka man bija liels dzīvoklis, jo man vajadzēja, lai tur man tā dzīve tik raiba, ka es žigli aprecējos, jo vajadzēja aprecēties, jo es dzīvoju mātes dzīvokli, mātei bija tas sētnieku dzīve. 30 kvadrātmetru viena istaba milzīga liela tāda, jā, tualeta ārā, kāpņu telpā, tur un no tā, bet milzīgi. Tikai man vajadzēja, lai viņu paturētu sev, tad vajadzēja aprecēties. Man bija jau meitene tajā laikā, bija, kura draudzējās jau diezgan pailgi. Protams, aprecēs, un tad bija vieta bohēmām. Jo parasti, jo dzīvokļi nav, vecāki man bija kursa, bija ne tikai man, bet nu, tādi no labām ģimenēm, no labām ģimenēm, aktieru bērni un tā, nu, kuriem, nu, kādu bohēm, kas un kā, a, kur ies, kā, nu, pie jārānēm, tu taču vienmēr, un es vēl mācēju gatavot vēl kaut ko maizīti, smēri, bāc, nu, pie manis arī notika viši tie te, nu, tusiņi var teikt bohēms tādi, bet tādi. Tā, pieklājīgi. Pieklājīgi, jā. Nu, policija nekad nav, milicija netika saukta nekad. Kaut gan, nē, nu, bija man tā reize, ka stāvēja apakšā milicijas mašīna sētā, un, bet tas nebija saistīts ar bohēnu, tas bija saistīts par visam citām lietām. Tā, bet. ja būtu iespējams vēlreiz iet studēt, kas tas būtu no šodienas skatu punkta? Redz, es to esmu sapratis laikā dzīve, ka katram jādara tas, ko viņš māk. Ja nevajag līst iekšā, ko tu nemāki darīt. Un es, piemēram, es nemāku iedzīt naglu, es nemāku salabot mašīnu, es nemāku nu, daudz. Ja. Es nesaku, ka es māku spēlēt teātri. Ja. Bet, nu, laikam, kaut kas bišķi tur ir, ja es esmu tik tālu ticis. Ja, un tā kā es laikā nemainītu un man ir bijusi. Kāpēc bijusi? Man ir brīnišķīga dzīve, ko man tas vārdēnais ir palīdzējis sakārtot. Ja? Viss tā. Man ir tik daudz. Es noskatos, ka daži to tā dzīves filozofija varbūt kā, nu, tās mantas jau tu līdzi tu nepaņems. Ne tās mašīnas, ne tās mājas, ne tās gleznas. Ja, tā, nu, tu paņem tikai to, nu, kad tu nostāsies viņa priekšā, viņš teikt, nu, ko tu esi? Nu, kā, reku māja, ne, to nē. Pats, ko tu esi? Nu, kā tu esi nodzīvojis savu dzīvi? Nu, man... Es varētu tā viņu runāties daudz un dikt, viņš visu redzējis. Es esmu bijis tik daudz un redzējis. Un es tā ceru, ka ļaunu neesmu darījis, ka man ir tik raiba un skaista dzīve. Ir! Nevis bijusi. Vai tici Dievam? Oi, gribēju parādīt krustiņu, kas man ir Romas pāvests, kuru ir iesvētījis, ja, ko es Romā pirms entiem desmitiem gadu. Es nezinu, vai es ticu vai neticu, bet tur kāds ir. Uz baznīcu aizeju, jebkurā pasaules valstī, ka es esmu bijis, es aizeju uz baznīcu, jo nu viņš ir. Un ja tu gribi, lai tev dzīvē veiktos, to man tantiņas ir mācījuši arī, smukas, burvīgas tantiņas, ka katru vakaru pasaka paldies par to, kāda tev bija šī diena, slikta, laba, kā, bet pasaka paldies. Kam? Nu, izdomāts, kam. Ja? Un no rīta palūdz, lai tev būtu šī diena jaukam. Un man vienmēr ir kaut kā, nu, protams, tikai man pašpalīdzība. Pašam ar kaut kas jādara. Nevar tikai tās iedomā loturējas biļeti. Es gribu biļeti, lai man veicās. Ja? Tā nopēc vismaz to biļeti, kas vēl cēnīgi dod. Teici par to ceļošanu. Kāda ir vaļasprieki, hobija? Es esmu slims. Slims cilvēks. Ar ceļošanu. Es nepērku, piesim, par savu honorāru. Nepērku mājas, nepērku gleznes, nepērku... Es kā saņemu kādu honorāru, tā es momentāli lidmašīnā iekšā un prom, nu, uz mēnesi, uz trīs nedēļām, prom. Jā, lai tā, un pa pasauli. Jo tā ir, nu,
Nu, man filozofija tāda, ka mani mamma laida pasaulē, lai redzētu pasauli. Ja, tā, nu, parasti ātri saka, nu kā, tu tur lakties, nu kā, kā. Nē, man mamma nelaida pasaulē, lai es sēdētu pagrabā, mēģinātu, ja prožektoru gaismās, tos putekļus visu mūžu, tikai putekļus, to baudīt pasauli, redz, laišu tevi pasaulē. Tad baudi to pasauli, es to cenšos to pasauli baudīt, visu pasauli, cik ir tā pasauli liela. Un cilvēki tik dažādi, skaisti, interesanti, nu, nav nekas smukāks pa pasauli. Nu. Mēs šeit taču viens otru nekad nebūtu zinājuši, ja mēs tagad, nu, ir interesanti papļāpot. Nu, tev interesanti paskatīties, paklausīties mani, man atkal interesanti. Un tā es arī klīst pa pasauli, satiekot cilvēkus, ja, un parunāties. Ja. Man nevilina baltie galdauti. Es neizmantoju tūra firmu pakalpojums. Ja. Man patīk mugursom plecā. Protams, sieviņa pie rokas, kas ir visu kaut kur izčekojusi jau. Kur kas atrodas. Jā. Izbukingojusi, jā, visu tā apmēni. Jā, tā. Un tas viss notiek pateicoties tam, ka es esmu brīvmākslinieks. Es esmu pats saimnieks sev, pats savai dzīvē saimnieks esmu. Jo, ja es būtu kādā teātrī, es nevaru pateikt teātrī, vecīt, man gribas tā janvārds, jā, es gribu aizbraukt uz Alpu kalniem, slēpot, es katru gadu braucu, man pateiktu, jā, nu, bet es to varu tā kā es no, jau nojuku no savas domas nost, jā. Jā, es tieši domāju, tad slēpošana, viens hobijs, vaļas prieks, ceļošana, kas nu, vēl ceļošana, vai? Slēpošana, jā. Tie tad arī ir tie pamati? Nu, ir vēl tagad golfs. Golfs. Es 20 gadus spēlēju golfu, jā, lielo golfu. Jā, Latvijas čempionātos piedalījies esmu, bet nu, pēdējie 3 gadi kaut kā man ir slēpošana bišķi tā atgājis nos kaut kā. Nu, tur es kauli laikam vairs nav tie, baili bišķiņi esmu, jo es neesmu šļūkātājs, es esmu bišķi nu, karvingas tā maudz. Nu, un golfs tā bišķi arī kā 3 gadi. Nu, es esmu piedalos, vēl mēs esam tāda mēdija, līga, mēdija klubs, tāda žurnālista tāda golfā, ka braukā tā pa Baltijas valstīm uzspēlējam. Maratons skrieni? Nē, golfs tas jau tāpat jau ir. Viņš ir 12 km tev jānoiet. Jānovicina kārtīgi, ja, tas ir fiziski. Jo man patīk staigāt. Jā, es nu, divreiz, trīsreiz nedēļā es noiet katru rītu pa 6-8 km nostaigāju savu apli tādu. Ja, jo visu laiku jākustās. Ja tu nekustēsies, skābeklis nebūs smadzinēm. Tad tu paliksi tāds par tādu deputātu. Gudro. Ļoti. Jā, tā ka bez skābekļa smadzinēm tad ir višķi švaki dzīvot. Mm-hmm. Nu, vairākas, nu, kādreiz gatavoju, patika gatavot. Bija kādreiz pašam savs krodziņš bija. Krodziņi. Vai, teik, sāk. Viss kas ir bijis. Teicot, ka lasat lekcijas turībā. Ai, nē, man tur izprovocēja. Man tur izprovocēja viena meitene no turības. Kas tur bija toreiz? Vienkārši tas nu, pat bija kaut kur pāris mēneši atpakaļ, pirms pāris mēnešiem, kā pareizi teikt laikam. Jā, piezvanīja viena no meitene no turības, viņa saka, bet negribu nolasīt Jāna lekciju. Saka, kā lekcija, par ko? Nu, izdomā pats par ko. Tā, un tad ir drosme, pa drosme. Tu es teiktu, noskatījos tajā lampā, tas bija aktuālākais temats, drosme. Ja, un es biju kaut kur pirms pāris gadiem uztaisījis vienu bildi, vadot vienu pasākumu, vienu jaunā gada pasākumu. Rāmis liels, smuks foto, tas ir glezna rāmis, un es kāpju ārā no viņa. Un tad drosme izkāp no rāmjiem. Ja, un tā tēma, kāpēc ne? Jo es esmu vienmēr izkāpis no rāmjiem. Man nekad nav paticis, ka rāmī, būt rāmī, ierāmētam, dzīvot pareizi. Vot tādam jābūt rāmim. Tas tāpat kā teātri izrādē jābūt tādai jābūt. Pareizi sakties ir tāds, rāmī, viss ir ierāmēts. Un tavu aktiera kvalitāti nosaka arī rāmēta, nu labi, okei, okay, tā. Nu, viss ir
Nē, man nepatīk būt pareizam. Ir nepareizi. Ir labi, nu, es saku, noklausījos vēl arī, te bija nu pat, bet pašlaik ir laikam tendence pasaulē dažādība. Dažādība ekonomikā, dažādība, lai dažādi, es aizmirsu, kā viņi, nu, dažādi cilvēki rada, strādā kopā. Dažādība, lai nav rāmis, pareizs, viss ir, jo caur to nepareizo varbūt rodas arī tā attīstība viss, nu. Viens otru stumi, viens otru, nu, bet lai nav skaudība un tā, bet ka viens, nu, kurbulē, jo, nu, es tam vairs netiek jau līdzi tam tādam, bet pasaulē es sapratu, ka ir dažādība, ir pašlaik, nu, arī pasaulē tā tendence, dažādība. Tas man tā iespiedies atmiņā tāds. Nu, tā apmēram. Haosā. Manā haosā tas skan apmēram tā. Par to brīvo aktieru nepiesaistīts nevienam teātrim. Es vēlējos prasīt, tad, nu, sanāk pats savu kungs un pats savu kalps. Jā. Kā ir? Nē, nu, es domāju, ka ir. Man vienkārši ļoti atkal paldies viņam, kas tur augšā visu to sakārtoja. Jo tas kurbulē visu laiku uz priekšu. Nu, man laimējās tas, ka man bija jaunībā, ka es biju jau... Man bija Miedziņa tēls, Miedziņš, kas man nāca tēls līdzi, man nāca Imanta Babīte, atpazīstamība, ja, un es jau varēju braukt, pelnīt naudu pa kultūras tamiem, pa to, nu, Nu, par to arī turpmāk, jā. Jā, man nebija vairs, es gribēju teikt, tāds teiciens, ka aktieriem dažreiz, nu, direktora kungs, man par jūsu jokiem vairs nav jāsmejās, es tagad jūsu teātri vairs nestrādāju. Ja, tā, nu, tas tāpat tā no malas, ka, nu, es neatkarīgs, ka tu esi pats sev, kā es teicu, nu, tu nevari pateikt, es gribu tagad darīt to un to. Aktieris jau redzi piesaistīts par tā teātri, ka viņš jau dzīvo tikai pie tā ziņojuma dēļa. Viņš jau gaida, kad viņam būs kāda loma, kad būs tas, tāds, nu, protams, ir viena, akal tu jau sadalās jau, tad ir viena tie, kas spēlē tikai galvenās lomas, jā, otrs pienāk, aha, nu, es akal sulainis, nu, manā laikā tas nozīmē, ka tā, to izrāda, akal dzeramā izrāda saucās, un ap aplāti, ar šķēpu, ar kaut to, jā, tādi, bet man patika jau braukāt pa pasauli, es jau, nu, Ai, es man laimējās tad, kad atvērās robežas, es aizbraucu man Vācijā, Ķelnē dzīvoja man draugs viens, kurš arī bija savukārt no teātra un Dailes teātra, viņam kuram bija kroks, es aizbraucu pie viņa ciemos, nopirkām lietotu Mercedesu, atvedu mājās, pārdevām vienam kolhozu priekšsēdētājiem ar sievas brāla švāģeri. Nu, bija miljons, pusmiljons tev repšiku, pusmiljons man. Visa pilna skapja apakšā naudu, pilna kupīrām. Nu, un tad atnāk teātri un stāv mans kolēģis viens rindā bufetē. Viņš skatās, es saku, čau, nu, ko tu skatī? Man cigaretes vajadzētu nopirkt. Es saku, iedod man bloku viņam, jā, cigaretes. Viņš tāds man, tu ko? Es saku, še tev bloks no manis pīpē. Jā, un viņš saprat, ka kāds teātri? Tu vari nu, nopelnīt naudu, aizbraucu, paņemot, paceļot. No tā man tā osta nāk līdzi, tāda, es saku, tā ir tā, ja? Bet vari jau spēlēt ar Hamletu, gaidi, ka tev iedos nākamo Hamletu. Tur, nu, tur, man vajadzētu cigaretes nopirkt kaut ko, ja? Bet man laimējās ar to, ka es biju jau... atpazīstams televīzija, man paldies Latvijas televīzija, man laimējies. Tāpēc, ka es varēju jau braukāt, arī spēlēt to, ko es gribu. Es pats lasīju lugas, pats meklēju producents, kas cilvēki bija tai laikā parādījās pirmie producenti, kas jūta, ev, tevi var pārdot. Ne, drīkst es tevi pārdošu. Kā, nu, zvanīšu pa kultūras namiem, ka tev ir izrāde tā un tā. Jā, man vēl tagad vēl kā 3-4 producenti, kas man nav pašam jāzina. Ziniet, es esmu Jānis Jarāns, man ir laba izrāde, vai tā nedara nekur.
Tā, nu, varbūt vēl pie mums tā darba, bet, bet, nu, bet padalies ar savu naudiņu. Nu, ok, pārdod man, tev pienākas tie procenti ņem, ja pa otrādi, nu, es gribētu pa to savu izrādi tik un tik un tik un, ja. Un visu laiku, un tāpēc es pats meklēju pārdevu, jo alu cilvēks, noteikti dzirdēts tāds stand-ups alu cilvēks, populārs pasaulē, liels. Mēs esam ar Aņčevski Aināru, ja, nospēlējuši nu, no 2000. Gada laikam, gan ja, pāri pa 1000 izrādēm, ap divi kopā, katrs pa pāri pa 500 izrādēm, pie pilnām zālēm. Tie producenti pelnījuši lielu naudu. Mums tikai, nu, mēs vienojamies, kādu summiņu mēs saņemam. Bet mums arī ar to bija labi, ja? Bet, bet piesim, nu, teātra lielie cilvēki, ja? Nu, tā nav māksla, pilna zāle cilvēki, ja? Nu, tā, nu, tas ir, nu, tas ir stulbi, tas ir, kā tā nav māksla. Māksla ir, nu, 15-20 skatītāji, bet, nu, Nu, jau es piedodu, ka es teikšu vēl pliku pakaļu pārskatu, pārskatu. Tā ir māksla, ja, tā. Ko jūs man tie kumēdiņi taisītāji, ja? Bet tā, nu, ir tas, mums saka tā, nu, valdība ir stulba, ja, un valdība atkal saka, ka tauta mums ir stulba. Un pats lielākais stulbums ir, ka abiem ir taisnība. Nu, nu, nu jā, nu, tā ir stulbs joks tāds, bet, nu, Nu, bet vai nav tomēr bīzis, ka nu, ka repertuāra teātrī nemaz nebūtu slikti, vai nav bijis tomēr kaut kāda vēlme būt tur kaut kādā regulārā apritē un izjust šo te notriešu? 20 gadus bijis Dailes teātrī. Pirmais es beidzu Dailes teātrī, 7. Studijā ar Nelaiķi Harijs Panovski man kurs biedrs, Andrejs Žagars man bijuši, Gundars Āboliņš, Kartīna Pastarnek, ja. Man ir foršs, fantastisks kurs ir bijis viss, ja. Es esmu strādājis, ja, bet dažādi, bet es esmu redzējis kaut ko citu. Ir slikti tā teikt, salīdzini, un salīdzini to dzīvi un to dzīvi. Un, no teātris, nu, 20 gadu laikā es teātrī, tev jādara viss, tev desmitos jābūt darbā, tev brīvdiena nav, tu tā cietums, tu esi daudzreiz cietums, tu atnāc augusta beigās, atnāc uz cietumu, ja pa augusta vidu, un sāc rukāt viss līdz pat Jāņiem. Tu esi cietumā. Rītā, vakarā, rītā ģimeni tu neredzi. Tu pa vidu kaut ko, ja tev ģimeni ir, tev pa vidu kaut kā tie saucami, tie haltūra darbiņi, rādio, televīzija, reklāmas, te. Bet tev gribas uzcelt savu māju, tev grib, kur, pa kādu naudu, kas? Nē, tev vāveres ritens, dzīve paiet, ja? Es esmu redzējis, kā Himalaja kalnos saule lec, kā riet. Es esmu redzējis tos, es esmu bijis tur augšā, Katmandu, Pohāra, tur lielie Everests, ja? Es esmu okeāni bijis, nu tas ir, tā ir fantastika, nu, ka tu to enerģiju, to spēku redzi, to lielo dabas teātri, ja? tad tā skatuvīt liekas, nu, tik sīki tas viss, ja? Kaut gan atkal, kad atnāca teātri, Vecīgi man iedevot Hamletu man, saprot man tagad, es laužu savu galvu, es laužu sevi, es saku, nu, cik ilgi lauzīsim pēc tam, kas būs, nu, nezinu pēc tam, nu, tā, bet es biju Hamlets, un cilvēki atcerēsies tevi. Ko cilvēki atcerēsies? Man vienkārši vēlreiz atkārtoju, man ir ļoti, ļoti laimējies. Man ir laimējies, ka man ir savi sardģeņģelīši, ko man tantiņa vien teica, ka man ir daudzi vairāki. Ja, man ir tas bārdeņģelis, ko onkuls augšā man ir tantiņas, ja, ka man ir, sapratu, es nu pats vadīju, Anglijā straumēnos līgos svētkus. Ja. Tieši 6-7 tūkstoši cilvēku, kā Woodstockā, teltīs guļu, viss tas ir pie bā. Forši man uzaicinē, tu tā. Un es nevarēju paiet pat 5 soļi, ka man skrēja klāt tava vecuma čaļi, meitenes, skaistas sievietes,
Miedzi! Selfiju! Nāk, tas ir miedzi! Ai, ko tu te nekā nezini? Tas ir, tā ir mana bērnība, saproti? Tu, vecī, tu esi mana bērnība, ja? Viss, vecī, tas ir uz bimbu. Ja? Tas ir, nu... Tu, es esmu bijis entās reizes Amerikā, tu eji vienalga pa Bostonu, pa Kanādu, kaut kur, ja pieskan čals pārdi, vecais! Miedziņ! Man tā, nu, vienkārši man ir laimējusi, ka man ir tā cilvēku mīlestība. Protams, tas nav Hamlets, tas nav tas, tā, nu, ja, bet to jau arī, nu, atcerās to, bet neatcerās ķēmus. Es nekad neesmu laidz, nu, jā, ķēmus, bet savu mīlestību es esmu. Un darīs pa Mildiņa nabiņa un skaidrīta krāniņa, ja. Ok, ja kāds to dara, viņi, nu, taisa teātri, ākstās. Ja. Mēs ar Porgantu, man mūža partneri, tajā, nu, divi, mēs bijām vecākie transvestīti Latvijā, kā es saku, ja. Bet mēs to darījām par tiešo, no sirds, no tā, lai tic. Un bija ļoti daudzreiz bija tā, ka tu aizbrauc uz kādu pasākumu pie zvejniekiem, kaut kur tev kniep dibenā, tev tā lien bučoties, ja. Jo viņam ir, mēs esam tik, pareji, nu tādi bijuši, kad nu, viņi notic, ko tu kāds, jā, beidz, nāc, padajosim, ja? Nu, bet, nu, ja tu pats nebūsi atklāts un mīļš pēc cilvēkiem, tad tu nesaņemsi to pretī, nu. Vai uzskati sev par nopietnu cilvēku? Es esmu īgņa. Visi komiķi, man ļoti nepatīk, ka man sauc par komiķi. Tas bija nākamais jautājums, vai uzskat sev par komiķi, traģiķi vai traģikomiķi? Nu, tas, nu tad, tie, kas man pazīst, kas ir strādājuši ar mani kopā, visi zin, ka es drīzāk piedodu pie tā pēdējā traģikomiķi. Ja? Jo komiķis, nu, komiķis tā. Jo, nu, to jau zin, jebkurš akties, tā, ka lielie, kā man... Dimitars, nelaiz akties, lielais tiec, nu, lielie gurķi, viņš jau nevar nospēlēt neko komisku. Viņš var tikai pareizi runāt no skatuves, un tad viņš ir traģiķis, jā, viņš Hamletu to, bet lai būtu viegls un franču vieglumā nospēlēt, jā, viņš to nevar, viņš tikai var, jā, es, nu, jā, es esmu, lai, es nezinu, traģikomiķis, kas ir strādājuši, nu, es esmu spēlējis Gogoļa vājprātīgā piezīmes un uz bimbu un daudz izrādes. Mani pat nominēja gada labākais akties Indrāns, ja, bet, nu, tikai nominēja, jo teātra aprindās es kā akties nekotējos. Ne? Mm-hmm. Tas nav akties, tas ir komiķis. Viņš ir. Kad saprati, ka ir kaut kāds komiķa talants iekšā, kad, nu, pats minēju to Imantu Babīti un citus raidījumus vai joku šovus, vai cilvēkiem, tavuprāt, pietrūkst humors šodien vispār? Visu laiku pietrūkst. Tāpēc, ka dzīve ir ļoti grūta un smaga, ļoti. Noti. Tas ir kā tu viņu pats pieņem, kā tu pats arī viņu veido. Visos laikmetos, visur vienmēr dzīve nav viegla. Arī miljonāram dzīve ļoti grūta. Arī bagātam, viņš domā, viņam gan forši, viņam piķis ir, viņš var darīt, ko viņš grib. Nē, viņš jau nezin, ko to nav. Nu, tu nevajag iedziļināties tēmās, ko nezin. Es neesmu bijis nekad miljonārs, bet es esmu pie viņiem bijis, redzējis un zinu, kādas ir. Jo komiķis, nu, man, kā aktierim, jādomā visu laiku, kā man nopelnīt naudu. Arī man jādomā, kā nopelnīt naudu. Iztikt no direktora žēlistības, no tiem pāris simtiem, ja? Nu, kaut kā, ja sieva prasa uzbūvēsi mājiņu vai bērni prasa, tēt nopelnīt jaunu mašīnu, varbūt ne tā jauna, bet lai tādu, kas brauc arī, kur nav tikai visu laiku jālabo. Ja? Tad, nu, tu domā, kā, kur? Nu, tad aktiem, tad saprot, ka taisa to savu programmu, tad viss taisa individuālās programmas, kaut ko tā, lai var piepelnīt. Nu, akties piepelnās ar kaut kādām programmām. Tāpēc ziedošie aktieri tādi, aktieri tas ir tas, dejojošie aktieri, ja tādi, taisa programmas. Un ko var pārdot? Un pārdot var skatītājiem tikai, ja? Un skatītājs tikai tev
iedot to naudiņu, ja? Tu nevar pārdot kritiķim. Kritiķim tu saki, jau es uztaisīju, nu, man vajadzētu, nu, viņš saka, tu esi slikts akties, tu taisi jokus, tu neesi nekāds. Ja, tā, nu. Un es sapratu, ka cel komiku, bet, protams, ir visādi, kā joki ir zemjostas vietas, joki ir tādi. Un te, imantā babītē, porgantu darot, mēs sapratām, ka, ne sapratām, bet arī, ka jācenšās izdabāt visiem slāņiem. Gan skolotājai, gan slaucējai, gan traktoristam, gan zinātniekam, ja, tikt tā, lai, nu, lai, jo viņi visi maksā tev. Viņi dod tev naudiņu dzīvošanai. Nu. No kā iespaidojāties kopā ar to pašu minēto porgantu, veidojot šos, te kā nonācāt pie kaut kādiem tēliem vai idejām, vai lasījāt kaut ko, vai skatījāties? Tās bija vai? Pagājušajā gadsimtā, kad mēs sākām. Tad nebija ne kompjūteru, nebija ne planšešu, nebija... Nu, avīzes izdevuma, jā, žurnāli. Jā, protams, avīzes. Avīzes, žurnāli, un mēs... Un protams, tikai latviešu valdā viss tulkot. Viss skrējām uz staciju. Stacijā bija tie kioski, tunelī, krievu žurnālus, krievu grāmatas, anekdotes, viss... Brošūras. Brošūras. O, jauna. Un tad mēs likām tās pa tēmām, policisti, dakteri, vīrs, sieva, ja, un beigās jau parādījās mūsu šīs te vesels bloks vēlāk, un piedzima šīs te Mildiņa Skaidrīte un Nabiņa, tu piedzima šīs divas dāmītes, kur mēs 30 gadus esam spēlējuši šīs dāmītes, šīs abas burvīgās kundzes. Mums ir sagādājušas gan mājas, gan dzīvokļus, gan izskolojušas bērnus, ja, šīs te kundzītes. It kā var smieties, kad, ja. Bet principā tad var teikt, ka esat savu veidu tāds pionieris situācijas komēdijā Latvijā. Nu, kā tāds žanra aizsācējs, jeb šo nu, savu jā, veidu karogu gājējs. Mums paralēli bija Šoriņš un Eimani, ja? Bet arī tāpat viņi, tas duets, nu, visa Latvija zina, nu, tā laika gadu gājuma latvieši. Bet viņi paši rakstīja. Mm-hmm. Viņi paši rakstīja, tas tāpat kā stand-ups, ja, stand-upā, mm-hmm. vai nu tu pats raksti, vai tu dabon kādu, kas tevi uzrakstīs, ja. Un mēs atkal uz šī viļņa sapratām, ka, jo paralēli bija, krieviem bija Garadok, bija tāds arī tandēms, divi veči Krievijā bija. Mavrikina un bija vēl arī divas dāmītes bija, tas viens nu, mira nost, ja? Nomira, aizgāja tas, ko, nu, ja tu jūti, ka iet, nu kāpēc tikai jāstrādā, tavā vietā neviens nestrādās, nu, un tu jau ieeji azartā, un mēs bija jau tā, ka mēs jau tik tālu, ka bijām ar Daini, ka katru gadu taisījām jaunu programmu. Katru gadu ziemu, tā tad pavasari izbrauc visas estrādes, pa ziemu visus kultūras namus atkal, pienāk pavasars, jātais jaunu programmu. Tā tad ņemam tā, to daktarim, ņemam to, tā, vajag jaunas kleitas, tā tad vajag jaunas kleitas, neviens jau mēs paši visi, tad paši gājam uz Kumpalām, divi veči ienāk Kumpalās, jā, tā, nu, vai maļčiki čo. Nu, mēs pie kleitām, nu, mēs sakam, mie akciori, da, smotrim, akciori, divi veči meklē kleitas, jā, aktieri, jā, tā, nu, ja krieviski, tā viņi neskatās, bet tā viņam, jo, tie, kāpēc tas ir tā, jo tie skatītāji, kas ir pagājuši gadu redzējuši estrādē, vai, jo tauta ir ļoti acīga skatītājs, tā, viņi saka, tais pašās vecajās kleitās, nevar, Tev vajag jaunu, jo viņam jaunas kleitas, redz, ka paskaties, ko, par tevi runā, redzi, par tevi runā, ja? Tu jau biji savējais, tevi, tu ej vienalga, kurā veikalā, kurā pilsētiņā, kurā ciemā, tu esi savs, tu esi ģimenes loceklis, tevi pieņem kā savējo, uz tevi neskatās kā uz prezidenta kungu vai uz kaut kādu, ja? Tu esi, nāk lāt, čau, kā tevi, nu, ka tu esi tautai savējais, savs cilvēks, ja? Nu, kas var būt burvīgāks aktierim man,
vismaz man kā aktierim, tā ir, nu, lielāku man nevajag slavu kā nekādu ne ordeni, neko, bet ja tu esi mīļš, gaidīts un cienīts. Ja? Un to var panākt ne tikai ar norādījumiem, ar pārākuma apziņu, bet ar vienkāršību. Nu, krieviem teica, būc paproši, ir narod sampaķaņic k tebe, nu. Nu, elementārs, nu, un esi tāds, un tevi, nu, dojas pateikt, es biju tajā, arī tajā Anglijā, es tajā, uz to Līgo svētkiem, ko es vadīju, ja, bija Viktors Zemgalds, bija Viktors Lapčenoks, ja, arī pa naktīm dziedāja, viņi tur nakts lusis viss iet vaļā, ja, bet bija tā, ka kamēr pirms viņi dzied, man tu pienāk te vietējā 30 gadnieki, visi tie, kas aizmukuši prom no Latvijas meklē darbu, ja. A Lapčenoks, kas tas tāds Lapčenoks tāds ir? Ja mēs jau nezinām. Piedod, es te dzīvoju jau 15 gadus tajā Anglijā. Es nezinu, bet mani ierauga. Fotografē, selfie, ja? Un tie apdīvi vecmeisteri, kurus es ļoti cienu. Ja? Un tie skatās, kā man fotografē šito. Es esmu zvaigzne Latvijas, fotografējās ar viņu. Ja, kaut kāds miedziņš, kas, ja. Nu, tas ir pilnīgi jocīgi, bet tas ir, nu, kā ir var visu laiku ir bijis darbs un kādi bijuši tie posmi, kad ir bijis bezdarbs un kā ir tikts pāri tam. Nu, ir jā, tie ir, nu, tā ir tā visi. Jo to ir tā cena. Tā dzīve, tā ir tā, viņi šādi, kā saka, kā zebrai, baltā, melnā strīpa un tad ir, nu, tajā Nu, jā, bet jāstrādā. Nu, nevar nolaist rokas. Nu, pašlaik dotajā brīdī man arī beidzās seriāls. Jā, bija ugunsgrēks, bija trāpījos iekšā tur, jā. Tad tie divi vienā tur jā, un bats beidzās. Un Jā, man vēl šādi tādi līguma darbi ar Daugavpils teātri kaut kur, ja, bet ja tu esi tai ritinī ticis iekšā, tev grib vēl un nav. Un tad tu, nu tad ir tā jocīgi ir tā, jā. Un kā ir? Jā, vai ir bijuši šādi periodi bijuši? Vai, nu, nē. Nu, tas ir moko 2-3 mēneši. Nu, tad tā, nu, jo es pieredzu esmu, ka būt nepārtraukti aprite, nepārtraukti jābrauc uz koncertu, ar koncertiem, ar izrādēm, nepārtraukti pa visu Latviju, tur, tad vēl ceļojumi, tad vēl tur, ja tāds, nu, es esmu pieredzis, nu, es neesmu mājās saidētājs, nu, visu laiku, un pēkšņi, ka tāds iestājās tā, nu, jā, un iestājās vēl, Tie pensijas gadi, no kuriem es esmu vispār šokā, ka es esmu pensijā, kā, pa kuru laiku, kā, vēl nu pat vēl meitenēm, vēl viss tāds, ja, bet tas nenozīmē, ka ir miris, iestājies jauns posms, savādāks posms, nu tāds, nu. Vai ir bijusi kādreiz depresija vai cīņa ar depresiju? No aktierim depresija ir, jā, tas ir, to es tagad es saprotu, ka pat tās aktrises, ja, kuras ir bijušas skaistas, jaunas, pieprasītas, mīlētas, kino zvaigznes un pēkšņi tevi vecums un tu tevi vairs neaicina, tevi, tā ir, tas ir, nu, tas ir, ja, un arī tāpat, nu, pašam nav tik, Nav, nē. Ir jāpagaida, jāpalūdzās. Un pat nevajag lūgties, iedod. Bet vajag klausies, vajag ilgi laiks pagājis, kaut kādai darbībai jānotiek. Ja, vajag nedaudz pieprasīt, tāda, atgādināt par sevi. Ja, tāda. Jo, bet viņš visu dzird, viņš visu sakārto. Jo man bija... Tas pēc pieredzes arī pirms gadiem, dažiem vairākiem gadiem, tā arī iestāja šis periods. Vasara nav, viss nav, darbu nav, viss ne. Ko, tā es vēl arī bišķi lietoju alkoholu bišķiņās, nu, bezdarbību, nu, bāc, nu, palūdz viņam. Nu, iedod man, nu, uz, iedod man, nu, iedod.
nedrīkst tā vienkārši iedod. Viņš tad iedod tev tik daudz, ka tu nezini pēc tam, kur likties. Vai konkrēti prasīt, es gribu to, to un to. Konkrēti pajautā to. Man tiešām vienais tādi bija, iedod, man nav. Viņš man sabēra tiešām tik daudz darbus, ka es loma tur, tas jāizdara, tur piedāvājums tāds foršs, ka tu jūts prātā otrā galībā, no darba daudzuma. Tu, un atteikt, ne, tu esi apsolījis. Ja tu esi apsolījis, jā, ok, es to ņemu, es to izdarīšu, jā, es to izdarīšu. Jā, tā, arī tā, lūdzot, jābūt konkrētam, iedod man to. Viņš iedod, vajag prasīt. Protams, kaut kas ir jāpadara, pašam arī kaut kas jādara. Jā, tā jā. Ir. Par to miedziņu, par ko jau sākām jau runāt, maz pamazām. Tu tad miedziņu loma, tad LTV seriāls 84. Gadā sākās, jā. Nu, savā veidā kļuvāt par diezgan lielu elku, gan bērniem, gan vecākiem, gan kā tādu simbolu, kā tādu. Jautājums ir tāds, kā uz to skatāties, kā ir sadzīvot ar to domu aprast, jo tajā laikā jau bijāt pavisam jauns, 29 gadi, ja nemaldos, kad tas jā, sākās. Jā, es arī neatceros, es biju kaut kādā. Nu, es pareiķināju. Nu, jā. Kā uz to skatīt, nu, tajā brīdī? Tajā brīdī, kad man piedāvāja. Jā, kad tas notiek. Un... Man tas arī nāca negaidīti. Bija viena nu, meitene beidza Ļeņingradas laikam teātri. To televīzijas skolu kaut ko, jā, un viņā vajadzēja diplomu darbu. Un tad viņa bija noskatījusies, izdomājuši šo te miedziņa tēlu. Jo tajā laikā bija Vācijā bija smilšu cilvēciņš mazin, kaut multeni bija tāda. Nu, viņa izdomāja to. Un tad viņa piedāvāja... Televīzija bija mieru, lai tik izdomā, kas varētu to spēlēt tad, un tad piedāvāja man un Gundaram Āboliņam, neskāpēc, jā, mums abiem. Jā, un, bet Gundaram Āboliņam bija piedāvāts, jau bija kaut kādas pāris lomas bija teātrī, jā, un es biju brīvs. Nu, es domāju, protams, nu kādu, nu tev darbu piedāvā televīzija, vai dienījās, nu jā. Jā, un man atkal laimējās, paldies tev visiem, jā, un laimējās, un protams, ka tas tai laikā tā tehnika bija cirvja līmenī, akmens laikmeta līmenī. Lai dabūtu mani maziņu, lai es ar tevi runātu šeit sēžot uz krūzītes un ar tevi runātos, tu sēdēji tur un skatījies uz nekurieni. Un es biju kaut kur tur otrā zāles galā, lai būtu maziņš. Ja? Un tad es bļāvu tā un skatoties apmēram, kur tu varētu būt, lai es trāpītu tevi, ja, tu, un savu monitoru vienu acu skatoties, lai, ja, tas bija, bet es, protams, kaut kur pusgadu laikā piešāvos, 12 gadu laikam miedziņš bija kaut kur, es ne, 10 vai 12 mm-hmm. gadu bija kaut kur. Jā, tā, ja. 10 gadu. Ja, nu, piešāvu. Man laimējās tikt pirmo reizi uz, tikko pavērās robežas, uz Holandi. Holandē man vien kundzīti dzīvoja pazīstam, atbrauca, kā tikt uz Holandi, viņas uzaicināja ciemos. Nu, zinot, viņi saka, es tev aizvedīšu uz televīziju, aizvedīšu, parādīšu vietējiem televīzijai. Un uz turienu, lai tiktu, es braucu ar lielo konteineru kuģi. Nu, ostā dzīvojot, es uzzināju, ka var ostā konteineru kuģiem ir brīvas kaītas pāris, jo štats samazināšana, kaīta brīva, viņi ņēma pasažierus. Un mēs ar kundzeru tāpā ar lielo konteineru kuģi uz Rotendamu, Amsterdamu, uz Rotendamu aizvedās. Tur uz televīziju aizved. Nu, tas tāds, jūs esat bērnu raidījumā, jā, populāri, un tā saka, jā, viņš ir, nu, es savu tulku, protams, no savu to kundzi, jā. Viņš ir ļoti populārs Latvijā, nu, kā, ar ko jūs atbraucāt, jo viņam arī no Krievijas atbraucas, nu, cilvēks televīzijas, nu, ar ko, es saku, ar kuģi atbrauc, jums ir savs kuģis, es saku, nē, nu, konteineru kuģi, viņi tulko, nu, kā, no kuģi. Nu kā, tas ir normāli, aktierim, populārais zvaigznē, protams, ir savs kuģis, tikai es atbraucu konteineru kuģi, ja? Un tad viņi saka, kāds jūs esi, maziņš, es esmu tāds, maziņš, tulī paņem kameru, tā kā šeit uz esi, tā kamera, hop, tā, kur jūs esat, te augšā, ja? Tā, uzsaisam tev vienu brūnu aci, vienu zaļu aci, ja? Viss iet savu kompīti, es to kompīti pirmo reizi vispār redzu, kas tāds kompis ir vispār, ja?
Es apraudājos vienkārši, ka tur tas ir, un viss ir tur, tur, ja, a mūsu kameru tur, tas, tā, tā, ja, tas bija, nu, ir šausmas, ka tu tiec iekšā no tās, nu, tehnikas progresā, tajā pēkšņi tevi iemet kapitalismā, tevi iemet tajā, bet es jau biju gatavs ar kapitalismu, tāpēc, ka es dzīvoju ostā, es zināju, kā tas ir, nopēc pārdod, ja, tā, nu, Nu, tā laika tas saucās spekulants. Tagad tas jau biznesmens, nu, kā, nu, normāli, nu. Un tā es vedu jau tehnikas lietas, vedu uz Latviju, jau kameras vedu, nu jo miedziņš, nu, jā, nu tā arī sakot paldies tam, tas viss, nu, tā tautas mīlestība, tā to nevar izstāstīt, tas ir. Vai šodien tāds miedziņš nāk būt iespējams? Nē. Kāpēc? Nē. Jo daudzi arī redz tā laika, kas ir tie mani bērni, kas ar mani kopā uzauguši, var teikt, nu, ar miedziņu uzauguši kopā, ja. Tie parasti stāsta saviem, ka ielaug man, tas ir miedziņš, jo. Viņi ceļš pa ielu, ka es saku, ej, kādreiz pa ielu, jau, un mamma saka, te, ko miedziņš, paskatīt, ko miedziņš. Sīka, es saku, kur miedziņš tā laikā, ja, ka man, nu, viņi saka, re, kur miedziņš, es galvu, re, kur viņš ir, ja. Tā, nu, tas tā kombis, bet Nu, nē. Tagad ir, arī tagad runājoties ar tiem lielajiem, kam ir savi bērni jau, ja, viņam jau interesi ir, lai sprāks, lai šķīst, lai, ja, mēs, man bija pirmo reizi, kad es biju taizemē, arī, nu, bija, nu, pārsteigums, ka tu nerāda tādas multenis nav, kur šaujās, kaujās, sprāks, ja, tu viņam ir, Tās Japāņa multnīs, ka tu redzi, taurinīši lido visu labestību, viņam pat aizliegts rādīt tādas. Mums, tā bērnība tie, kas nāk un kas mūsu dzīve regulē valdību. Un es neteikšu valdību, bet tiesim, ja, tie visi auguši jau pie šitā, tie visi šaut, nu, nu, ja, pie asins tek, galva šķīst, nu. A mums bija, nu, pagaidzī. Nu, labi, arī tur jau bija diezgan sadistiski bija tā. Nu, neko nedarīt, tas viss iet kaut ko tā. Ar ko bērni domāšanā ir mainījušies, salīdzinot miedziņu laiku un šodien? Minēja par to šaušanu un kaut kādu savu veidu vardarbību, bet tieši tā domāšana, tavuprāt? Tā laika bērni šodienas. Mums ir tā redzi, ka mēs esam auguši tajā duālajā divas valodas. Krievu valoda un latviešu valoda. Latviešu audzināšana, diemžēl, un krievu audzināšana. Krievu babuškas mācīja visur, ka Čapājevs arī tas pats ir šaut, kaut, ja, ar šašku. Jā, tā, nu, un mums mācīja tautas dziesmas un tā, nu, zaķīša pirtiņa, nu, salīdzina, zaķīša pirtiņa un, nu, pagaidzī, nu, tās ir divas pilnīgi dažādas kultūras, jā, un mēs augām, nu, pas noskaties zaķīša pirtiņu, pēc tam pārslēdz tādu kanālu un skaties, nu, pagaidzī, jā, tā, nu tās galvas, nu, Nu, mūsu vecumā ir višķi tā, nu, bet kā, nu, tagad ir tie indigo bērni, nu, es noskatīšu ar saviem mazbērniem, mazmeitām, vāc, nu, jā, nu, tur ir jau 3-4 gadu vecumā, zini, 2-3 valodas, 4 valodas, vēl, Kas labi, kas slikti no tā? Es nemāku pateikt, Tas tehnikas līmenis, attīstības līmenis, kas viss iet tik strauji, viss iet, ka pusgadu vecs mobilais, tas jau ir vecs, viss, un tie jaunie tiek līdzi, ja, un es jau vairs netieku līdzi, ja, bišķi, nu, man jāsako, es visu laiku sakoju līdzi, tāpēc, lai varētu pārdot sevi, pārdot televīzijā taisīju programmas, taisīju jarāns šovus, taisīju tā, nu, visu to es skatījos, noskatījos, braucu uz ārzemēm, pa naktīm skatījos programmas, to var uztaisīt, jarāns šovus, John Lino šovus, Amerikā, okei, tāds vēl nav pie mums bijis Latvijā, uztaisam, atnāk šeit, daram,
Ēķis saka, taisa viss kārtībā, lai ir, ja, kā man pareizi nozakta tikai. Ja. Nu, idejas jau kā, nu viņas nu, pareizi tikai pasniegt, kaut kā nebijuši, kaut ko jaunu. Bet tagad nu, pat vairs nevar izsakot, kas ir jauns, viss ir tik daudz informācijas, ka nu, ar ko pārsteigt. Nu, pārsteigt tagad var tikai ar mīlestību, sirsnību. Kas nav, kas jau iet zudumā, mīlestība, sirsnība, iejūtība. Mums, nu jā, pa televizoru rāds ziedojumi, raidījumi tie ziedot. Ja, nu, es teiktu, ieeju pretrunās, bet tad arī, ja tad tie ziedojumi, raidījumi jau sāk palikt jau tādi kā rutīna, jā, nu atkal Ziemassvētku klāt, atkal vai tad kaut kā, nu, Nu, es nemāku pateikt, bet tam ir grūti tikt līdzi, tāpēc es tā, nu, cenšos, cik man iznāk, ja man kaut kur pāicinu uz kādu, kaut kur uz kultūras namiem, kaut kur citur vai kaut kur, ja es saprotu, ka no jokiem nē, es mēģinu, ja es arī jokoju kaut ko, tad, bet tā, lai tas viss ir uz robežas, uz asarņas robežas. Nu, traģikomisms, principā. Nu, jā. Jau traģiski, un tajā pašā laikā... Jā, mīļi, smieklīgi, tā kā raudāt gribas. Reiz arī sāpīgi. Nu, kā atsveras acīs pašā saskrēja. Viena lieta, ko nožēlojat, ka neesat izdarījis, viena lieta, ko nožēlojat, ka esat izdarījis. Jā, nu es tagad tu man pavelc, gribi pavilkt. Tā, nu es pats arī pavelkos uzreiz. Man ir žēl, ka es neesmu bijis kopā ar savām meitām, kad viņas auga. Man ir trīs meitas. Es biju foršs smuks aktieris, jauns. Tā kā to apmēram. Jā, bet nebija laika. Bija jāpelna nauda. Nauda, nu jā. Nauda jāpelna bija. Ja tā es biju iestāstījis sev arī. Ja man nāk nauda, kāpēc neņemtu? Jāņem. Nu, kā es saku, slikts akties iet pa dzīvi, iedod man vajag darba, man vajag labs akties iet. Ja, tā, nu, lomas, viss. Ja, un man sieva audzināja trīs meitas, ja, un es biju kā no rīta prom, tā vakarā mājā, naktī, no koncertiem, vēl no izrādiem kaut kur. Viņas izaugušas, jā, un tad dažreiz tik tā, nu, tēti, bet tevis jau nebija. Ko tu vari zināt? Ko tu man... Bet viss bija, kā jau vīrieši saka, bet kā? Kā es biju pilns leduskaps, ģērbs, paskaidrs, labākais apģērbs, viss no savests, no, nevis to, ko veikalā var nopirkt, pat tikai ārzem veiklos, ko var nopirkt, ja, bet ar to jau tēti, nu tad ir, jā, tad ir tēti, un tad ir, nu tad ir galvenais neieskatīties glāzītē, Un ja tev tur kāds brīvs brīdis iznāk, nu, ja ka tā skrējiena nav, viņš atelpas brīdis ir tā, rīt brīvs. Tā, bērni, es jums tēti beidzu. Nu, jā, tēvs jau nav vajadzīgs. Jā, nu, tad ir tāds dišķi tāds. Tāds periods, ka kaut kas ir palaists garām. Pirms 5 gadiem kādā intervijā atzini, citēji, gribas prom no visam nezināt, kas šeit, man domāt, Latvijā notiek, vai ir nepieciešamība pabūt vienam prom no visiem? Es visu laiku arī esmu viens. Es visu laiku esmu, jo mani... Nu, tas bija vairāk tajā Latvijas kontekstā, tad ziņā par to vidi. Bet, nu, arī kopumā, jā. Jā, nu, tāpēc es braucu uz kādam trīs nedēļām, ja iespējams, nemazāk pa 10 dienām projām visu laiku. Jā, jo aizmirst šo vidi, jo man ir,
Man ir laimējies neatkarības laikā, kad bija neatkarība, jā, redzēt, kā šeit viss tas notika. Mani draugi daži tā, nu, kļuva pa miljonāriem tas un kādā ceļā viņi kļuva, kā nu nežēlīgi, jā, tad, nu, protams, dažreiz paķēra mani līdzi. Tajos lielajos plot, nu, teiksim, naudas dalīšanas vai plostos vai Ja, un tagad, kā notiek, tas pats jau nekas nemainās, nekas. Un nevien, tā kā es saku, neviena jau cietumā neliek. Un neliks nekad. Jo visi tikai smaida, nē, mēs neko, nu, no tad jāsamierinās ar to. No tad, nē, es nesaku, man ir slikti dzīvot, bet tikai, ka es mainīt neko tu nevaru. Palīdzēt es nevaru. Un vai vajag palīdzēt? Un kā tad es pelnīs to tādu, valdību vai valsti kādu viņš ir pelnījis. Mums ir skaista, burvīga zeme. Nu nav tik skaistas smiltis jūrmalā kā Latvijā. Nu nav nekur. Es esmu bijis, nu, Antarktīdā es neesmu tikai bijis. Un Ziemeļpolā. Bet, nu nav. Bet atkal, es nedrīkst arī sūdzēt, nu vai, ko mums ir slikti, ka tā, nu kā tas ir pelnījis to, ko viņš ir pelnījis? Ko Jānis Jarāns darīs pēc 5 gadiem? Tik tālu es nekad neesmu plānojis. Es esmu plānojis vienmēr kādu gadu pēc 5 gadiem, bet tiek pat labi, es varbūt sēdēšu uz tās maliņas, dabas maliņas un skatīšos uz tevi šeit. Un teikšu, rei, tas mani intervēja pēdējais, kas intervēja, jā. Bet visādi, nepiesals nelēma, ka tā. Bet nezinu. Nē, nu... Dzīve un laiks rādīs. Es jau nezinu, ko es darīšu tagad pēc 2-3 mēnešiem, jā. Jo, godīgi sakot, man nu, tādu lielu darbu nav nekā tādu, varbūt. Bet es zinu, ka viņš sakārtos, viņš saliks tādu visu kopā. Tādu. Man mašīnīte bija, man bija forša mašīnīte sāba. Es braukāju, es biju sābists biju. Man bija tikai sābas biju. Nu, ja, un 20 gadu veca sābiņu braukāju tādu, bet viņa sāka tā jukt kopā. Nu, es zinu, vēlns, nu, iedomu kaut ko tādu normālu. Nu, kaut, jā, iedevu, nomainīju man priekšņi, iedevu smuku Volvo, tādu, jā, nu, protams, lietotu, bišķi lietotu, jā, tādu, bet fantastiska mašīna, kur, jo es esmu to ziemeļnieku mašīnu piekartējis tāds, tādu, nu, viņš sakārto, vai vēlreiz sakārtojas, jo vien to reizi vajag tikai pateikt paldies. Paldies, ka tu uzveicinājumi mums interviju būs, to mēs vēlāk teiksim. Jā. Principā jau mēs arī beidzam, ejam uz to pusi, tā kā jā. Tā kā par visam jāpasaka paldies viņam par to, ko viņš jau piespēlē, vajag pieņemt to, kaut arī varbūt tev tas nepatīk, bet nu vajag paļaut, ļauties plūdumam, nevajag peldēt. Nevajag, bet nu, nevajag arī lausties aizvērtās durvīs, ja peldiet pret straumi. Zinu, ka ir tikai viena taisnība, tā ir mana taisnība, un tur jāiet iekšā noteikti. Tur, nu, tas ir pilnīgs. Ja, bet just un baudīt dzīvi. Man, laikā man patīk klausīties, ko patika, ko Sirmas kundzītes stāstīja par savu. Baudi! Esi dzīves baudītājs, izbaudi. Nu jā, tajā laikā viņas bija pensijā, es domāju, nu bāc, kad es būšu pensijā, kā viņi, va forši cilvēki, viņš bauda dzīvi, a man vēl jāskrēja, man vēl jāgrābja, vēl, jā, un tagad man ir tā iespēja, un es, godīgi sakot, es visu laiku arī baudīju dzīvi. Arī tajā skrējienā vienmēr baudīju dzīvi, jo tā ir tik skaista dzīve baudīt, jā. Redzēju, oj, tas man nezinu kāpēc, bet, jo... Jo būt ar cilvēkiem kopā un tik daudz dzirdēt, ja? Nebūt tajā vienā kastē. Ja? Tā kā te teātrī, ka tu esi vienā teātrī, viena ģimene,
Visi savā starpā precās, šķirās, guļ, nu tur intrigas, viss kamols, viss, nu čūsku midzenes tāds, nu. Un kad tu izraujies ārā no tā, un kad tu paskaties no malas, ai, prāts, tu esi visu laiku tur, es esi dzīvojis, tur. Ir taču cita dzīve, ir taču citi teātri, ir taču maziņie, ir taču mazi projektiņi, ir taču var aizbraukt, var izdarīt to, nu, Nu, nu baudi, nē, es ir tajā murskulī, tajā nu, midzenī, nu. Labi, uz to arī tad beigsim, nebūsim murskulī un centīsimies baudīt. Jā. Saku paldies tev, ka atnāci šodien pie mums ciemos un atgādinos vēlreiz, pie mums šodien studijā bija komiķis, aktieris, producents Jānis Jarāns. Paldies, sveiki!